Vīrietis var būt uzticīgs tā kā simtprocentīgi visu mūžu no Alicas? Jā, ja viņš ļoti garlaicīgs, tad droši vien, ka jā. Jā, jā, jā. Es domāju, ka tāds vīrietis ir garlaicīgs. Tātad, vai vīrietis, tad vīrietis tavuprāt, interesants vīrietis nekad mūžā nespētu būt uzticīgs visu mūžu? Nu, es ļoti ceru. Mm. Es ļoti ceru, ka viņš savu to nenodarītu. Ok. Tad tu reiķinies arī, ka tas attiec arī uz tavu vīru? Nu jā, bet viņam jābūt gudram. Nu, tās, viņš jau nevar, viņam nav jābūt idiotam. O, jā! Man laikam ir palaimējies ar to, ka man apkārt ir sastopami vēl aizvien ļoti daudz garlaicīgi vīrieši, vīri savām sievām. Un man liekas, ka pasaule turpina griezties un laulība pastāvēt kā vērtība pateicoties tieši šiem garlaicīgajiem vīriešiem. Jā, paldies par dziļo atklāsmi un apgalvojumu. Rihards, garlaicīgs jau 14,5 gadus. Nu ko, jā, droši vien, ka būtu daudz aizraujošāk dzīvot dzīvi, kurā man kā vīrietim būtu nevis uzticamam savai sievai, kur es izvēlos būt par savu dzīves partneri līdz mūža galam, bet paralēli skriet pakaļ katram zaķim, kurš parādās pie apvāršņa. Un tas būtu daudz aizraujošāk arī līdz ar to schēmot, kā to visu noslēpt no savas sievas. Jo, ja es to nevaru izdarīt, tad taču acīm redzot esmu idiots, izrādās. Un jā, un sievai noteikti arī ir būtu daudz aizraujošāka dzīve, nevis garlaikoties ar domu, ka bāc viņai vīrietis ir uzticams un dzīvot tādā mierā mājās, bet tā vietā būt ar tādu spriedzi visu laiku, ka jā, a jā, nu viņu piekrāpi tomēr. Un lai viņa nervozē par to mājās visu laiku, un lai tas izpaužās arī visādās citās dzīves situācijās. Un starp citu, jā, šī atklāsme par to, ka uzticami var būt tikai garlaicīgi vīrieši, tas noteikti labi ietekmēs arī bērnus, jo, kā zināms, bērni taču ļoti labi uztver to, ka viņu vecāki par kaut ko ir spriedzē, nesaprotamā spriedzē, vai ne? Visi riktīgi labi jūtās tad, ja starp vecākiem kaut kas nav riktīgi, nav miers mājās, nav satricības mājās. Tas ir aizraujoši, nav garlaicīgi, vai ne, draugi? Mazliet izklausās pēc sensacionālisma. Nu, tas ir tad, kad dzīvē vajag visur kontrastus un sensācijas, un, nu, bet varbūt tad esiet konsekventi un sāciet arī to pašu lietot citās savās dzīves kategorijās, kā piemēram veselību pārtika, piemēram, ko var ēst vienu un to pašu organisko pārtiku. Pamēģiniet, piemēram, svinu, plastmasu, nu, ir taču vēl daudz citi negarlaicīgāki elementi ķīmijas tabulā, vai ne? Te jau patiesībā jautājums ir, kā mēs uztveram attiecības laulībā. Vai mēs uztveram tik pat kritiski, kā veselība, pārtika, gaisa kvalitāte ilgtermiņā. Ne visi to dara, bet nu, tā ir cilvēku konkrēta izvēle. Ne? Labāk nezināt patiesību, jo dzīvot feiku dzīvi ir vieglāk. Tad jautājums, kurš par to maksā? Bērni? Varbūt vēlāk, varbūt vecumdienas. Nu, vispār cilvēki, kas runā šādās kategorijās, vispār plāno bērnus vai plāno pabeigt dzīvi ar lepnu vientulību. Nu, atklātība attiecību pusē to nosauk par idiotismus. Idiotismu tas, es piekrītu, ka tas ir izaicinājums, kur daudziem nav drosmes pietuvoties. Tas noteikti ir jautājums par, iespējams, traumu. Nu, atklātība patiesībā ir viens no veselīgas, ilgtspējīgas un aizraujošas laulības pamatā. Garlaicīgas attiecības ir tad, ja abi neaug, bet varbūt, ka kādam tas nemaz netraucē. Bet apgalvot, ka tikai garlaicīgi vīrieši var būt uzticami. Nu, tas cilvēks var apgalvot tikai tāds, kuram varbūt maksā, lai skalotu citiem prātu. Vai arī tas ir cilvēks, kurš vēl nav sastapies ar patiesu un dziļu mīlestību ne fiziski, ne veseliski, ne garīgi. Viedoklis noraidīts. Man tiešām ir paveicies, jo man ir garlaicīgs vīrs, ar kuru kopā es esmu 14 gadus. Mums ir 5 bērni. Arī manām draudzinēm ir ļoti, ļoti paveicies, jo viņām arī visām ir garlaicīgi vīrieši. Un šī garlaicība ir viena no tām lietām, kas vispār tur šo laulības institūciju bez drosmīgiem, foršiem,
atbildīgiem, mīlošiem un garlaicīgiem vīriem nebūtu iespējama šī garlaicīgā laulība. Sekojiet mūsu kanālam YouTube, Facebookā, Instagramā, TikTokā un noskaidrojiet, kā šī garlaicīgā uzticēšanās ir ietekmējusi mūsu attiecības un kā tas var palīdzēt jūsu attiecībās un jūsu laulībā. Lai tā ir laimīga līdz mūža galam. Čau!